Iedraugi, šajā vakarā es vēlētos iesākt atkal tādu pāris mūsu kopīgu tikšanās reizi ciklu. Zem atkal tāda vispārēja virsraksta Jēzus ceļš. Proti, es gribu parunāt šajos pāris tuvākajos vakaros par dažiem fragmentiem no Jāņa evaņģēlija, kuros, manuprāt, iezīmējās to kādas svarīgākās atzīmes par to, kas Kristus ir un ko viņš ir nācis mums šajā pasaulē iedot. Mēs pirms brīža runājām par to viņa skatījumu uz pasauli. Bet šeit būs vairāk darīšana ar šiem Bībeles tekstiem. Un iemesls, kādēļ es gribu par to parunāt, ir tas, ka mēs esam pēc baznīcas tradīcijas un kārtības iekārši laikā, kur mēs sākam rēķināt pirms lieldienām. Un tas nozīmē, ka tas ir tāds īpašs periods baznīcas gadā, kas vienmēr ir bijis raksturīgs ar padziļināt studēšanu attiecībā par šo Kristus ceļa tēmu. Jūs zināt, ka būtībā viss ciešana laiks, tātad šīs 40 dienas pirms lieldienām, ir veltīts tam, lai iedziļinātos Jēzus dzīves, ir tīpaši šīs dzīves kulminācijas un noslēguma daļas notikumos. Jo caur šiem notikumiem mēs ne tikai iepazīstam Kristu, mēs iepazīstam arī cilvēkus, kādi mēs patiesībā esam, un mēs ļoti daudz ko varam saprast par sevi. Tikai, diemžēl, ir tā, ka šie labi zināmie teksti un notikumi bieži vien mums liekas saprotami, vēl pirms tas patiešām tā ir, un tas nozīmē, ka mēs ļoti bieži viņiem vienkārši slīdam pāri. Un tāpēc baznīca izsenes aicina šo lieldienu gaidīšanas laiku, veltīt tam, lai īpašā veidā tātad fokusētos uz šiem tekstiem. Un tāpēc arī šodien jūsu priekšā ir izdalīts neliels teksts, kas nav nekas cits kā fragments no jaunā Bībeles tulkojuma, konkrētāk no Jāņa evaņģēlija 10. Nodaļas. Un šis teksts man būs vienkārši tāds atspēriena punkts, lai kopīgi mēs pārdomātu dažas tēmas, kuras es gribu akcentēt šajās reizēs. Un tad varbūt kādā no nākamajām reizēm parunāsim arī par pašu gavēni, par to, ka pēc vispār tāds laiks mums ir vajadzīgs. Bet šodien vēl tāds darbs vispārējais lietas, kas saistās tātad ar to, kas Jēzus bija un ko mēs īstenībā vēlamies sadzirdēt un samanīt. Un šis 10. Nodaļas fragments ir ļoti pelēks pirmajā brīdī, proti tādā nozīmē, ka cilvēki visbiežāk nesāktu stāstu par Jēzu, droši vien ar šo fragmentu, tāpēc, ka viņš parasti paslīd garām, ir daudz citas pilktāki teksti Jāņa evaņģēlijā. Un tomēr šeit ir dažas lietas pateiktas, kas precīzi attiecas arī uz meditācijas ceļu, kur cits starpā mēs šajos vakaros apskatām, un kas tātad liek mums vēlreiz pārdomāt tēmu par šo ceļu, kurā Jēzus mūs aicina, kas ir viņš pats. Dažas piebildes tātad. Jāņa evaņģēlijas iesākas ar tādu ļoti poētisku vispārēju aprakstu, ka sākumā šīs pasaules pamatā ir bijusi kā doma vai vārds, tātad šis logos, kas ir bijis pie Dieva un Dievā un Dievas pats. Un tad visa šī pasaule ir radīta ar šo domu, un kādā brīdī šī Dieva doma, šis vārds, iemiesojas. Un stāsts par Jēzu, ir stāsts par to, ka Dieva vārds ir tapis taustāms, redzams, piedzīvojams mūsu vidū, un caur šo cilvēku, caur šo iemiesoto vārdu mēs saskatāmies ar to lielo ideju, domu vēlreiz, kā Dievs un kādēļ Dievs vispār visu šo pasauli radīs. Un es jums atzīšos godīgi, es aizvadītajās nedēļās esmu diezgan daudz arī ar iesvētāmajiem strādājis viņu lekciju, viņiem gatavotams un lasītams lekcijas, un tas man mazliet ir ietekmējis, jo mēs ejam cauri tieši šai tēmai par Dievu priekšstatu kristietībā, un tur tā centrālā doma ir tieši tā, ka tad, kad mēs piedzimstam šajā pasaulē, mēs varam tā nojaust, ka droši vien kaut kāda augstāka jēga tam visam, kas apkārt ir un notiek ir, kāds augstāks spēks ir, bet mūsu dzīves pieredze ir tik pretrunīga, un mēs pasaulē jūtam savu ierobežoto skatu tik raibu un pretrunīgu,
ka šo jēgu tā īsti ieraudzīt un piedzīvot nevienmēr mums izdodas, mēs dzīvojam ar tādu iekšēju diskomfortu, bet tas ir Kristus, un tā ir visas kristietības centrālā doma. Kristus kā konkrēts cilvēks, kā konkrēta cilvēciska būtne, attiecībās ar kuru šie pirmie mācekļi piedzīvoja, ka šī mīlestība, pieņemšana, patiesums, akcepts, ko viņi saņem no Kristus, ļauj viņiem ieraudzīt to, kas ir visas šīs pasaules pamats, kas ir tā jēga, kā dēļ Dievs visu ir radīt. Un, ja jūs šo lietu saprotat, jums ir vieglāk vispār saprast, kāpēc kristietība tik ļoti koncentrējas uz Jēzus personu, tāpēc, ka viņi saka, par Dievu runāt abstrakt, tā ir viena lieta, bet piedzīvot Dievu, saprast šo Dieva domu, tā pa īstam es varu tikai tad, kad nevis es par to vienkārši filozofēju, bet kad es piedzīvoju mīlestības pilnas attiecības ar otru cilvēku. Tad, kad kāds cilvēks mani patiešām mīl, un es piedzīvoju, ko tas nozīmē, tad es sāku nojaust, es sāku izjust, es sāku aptvērt to, kāpēc vispār šī pasaule pastāv, un kas vispār šajā pasaulē notiek. Nu, lūk, un Jāņa Evaņģēlijs tieši tā to arī saka. Dievam bija doma, caur šo domu viņš radīja šo pasauli, bet šī doma tagad mazliet tā kā pazūda tajā visā daudzveidībā, kas ir mums apkārt, bet tad šī doma vēl tā ļoti specifiski iemiesojās konkrētā cilvēkā. Un tie, kas bija kopā ar šo cilvēku, tie, kas uzticās tam, kas viņš ir un kāds viņš ir un iet šo viņa ceļu, tiem ir iespēja kļūt par Dieva bērniem, tā Jāņa Evaņģēlija sākums saka. Proti, tiem ir iespēja kļūt par cilvēkiem, kuri arī dzen attiecās par šo pasauli un domā maķinīt līdzīgi tam, kā Dievs sākotnē to visu ir atījis un iecerēja. Un te arī visa lielā trīsvienības mistērija mūsu priekšā ir Dievs Tēvs, kurš visu ir radījis, bet kur mēs tā īsti nevaram ar savu prātu aptvert. Tad ir Kristus, konkrēts cilvēks, kurā Dievs mums pietuvojas un kļūst iepazīstams cilvēciskā veidolā. Bet tas galvenais mērķis, kādēļ tas viss ir, ir, lai mūsos ienāktu vai mūsos piedzimtu vai atklātos Dieva klātbūt, Dieva svētais gars, Dieva gara klātbūt. Un visi Jāņa Evaņģēlijs ir mēģinājums to izskaidrot un komentēt. Kādā veidā, saskaroties ar Jēzu, mēs mainamies, mainās mums domāšana, un no kādiem cilvēkiem, kas Dievu nepazīstam, un dzīvojam pasaulē ar tādu zināmu apjukumu, varbūt pat lietodam vārdu Dievs, bet viņu neizprastam, mēs kļūstam par cilvēkiem, kuri Dievu pazīst. Un pazīstam nevis vienkārši tādā, vēlreiz, abstraktā nozīmē, bet no iekšpus. Tāpēc, ka mums spēķi kļūst skaidrs tas, kas mēs esam un kas ir šī pasaule, un kāpēc mēs tajā dzīvojam. Nu, lūk, un tālāk, Jāņa Evaņģēlijs mums rāda, ko Kristus nozīmē. Un rāda to ļoti interesantā veidā, atšķirībā no sinoptiskajiem evaņģēlijiem, kuri sastāvēja galvenokārt no atsevišķiem stāstiem par Jēzu un sastāv no atsevišķiem stāstiem par Jēzu, kuru stāstīja tie, kas bija dažādos kontekstos Jēzu redzējuši. Un sinoptiskie evaņģēlija radušies galvenokārt, tad pirmie trīs evaņģēlija radušies galvenokārt vienkārši apkopojot šos stāstus, kas bieži vien ir bez jebkāda komentāra, bez jebkāda tāda paskaidrojuma, ko mums darīt ar šiem stāstiem, ir vienkārši atreferēt visādi notikumi no Jēzus dzīves. Tad Jāņa Evaņģēlijs uzskata, ka tas nav tas labākais veids, kā mums ar Jēzu iepazīstināt, jo mēs vienkārši noslīstam tajās visās daudzajās detaļās, bet viņš saka, mums ir svarīgi saprast, ko Jēzus par sevi sacīja. Un mums ir svarīgi ieraudzīt varbūt dažus atsevišķus tādus eksemplārus notikumus no viņa dzīves, kuros parādās tas, kas viņš ir. Un tad visa evaņģēlija pirmā daļa ir veltīta tam, lai aprakstītu šīs slavenās zīmes, ko Jēzus dara. Un atšķirībā vēlreiz teikšu no sinoptiskajiem evaņģēlijiem Jānis piešķir šīm zīmēm kaut kādu dziļāku zīmi. Viņš mēģina interpretēt to, kā mums saprast to, ko Jēzus dara. Kā mums ieraudzīt to, kas viņš ir. Nu, un šis fragments, kas ir jūsu priekšā,
Jāņem 10. nodaļa sākas, vēl pirms tā, kas ir uzpriekšē. 10. nodaļa sākas ar tādu ļoti interesantu pasāžu, uz ko šeit būs neliela atsauce, kur Jēzus saka, es esmu labais ganis. Un es ganu savus avis. Un jūs zināt, no tā kristietībā ļoti bieži tas ir ticis apspēlēts un pārņemts. Tas īstenībā ir atsauce uz veco derību, uz 23. psalmu, kur tiek sacīts, ka tas kungs ir mans ganis. Un es gribu varbūt ar to arī iesākt un paskaidrot, par ko ir runa. Redziet, mums latviešiem ganis ir cilvēks, kurš nodarbojas ar visnotaļ nesaprātīgiem lopiņiem, un dara to galveno kārt ar ļoti nu, tādām restriktīvām un drastiskām metodēm. Ja. Proti gans, nu, ko viņš dara? Nu, elektriskais gans ir vienkārši ir apkārtas stiepli, un ja tu pieeji pat tu, tad tu vienkārši dabū triecienu. Nu, reālais gans paņem stipu rokā, un tad viņš mēģina saganīt savus lopus. Mūsu platuma grādos, ir tā, ka vasarā ir visapkārt zaļš, ūdens ir uz katru soļu. Rezultāts ir tāds, ka gana galvenais uzdevums ir panākt to, lai viņa avis nekur neiet liet. Viņa galvenais uzdevums ir panākt turēt tos lopiņus rāmjos. Turēt viņus rāmjos, jo viņai ir tendence kaut kur aizklīst. Viņai ir tendence iet savu ceļu, un tad viņi vienkārši pazūd. Tad vai nekāds viņus apēd, vai mēs vienkārši viņus nevaram atrast. Un tas ir slikti. Tāpēc gans vienkārši atved savu ganāmo pulciņu uz noteiktu vietu, viņa galvenais uzdevums ir turēt visu stingrās robežās. Un smiejies vai raudi šis te ganīšanas modelis ir arī Latvijas kristietībā ļoti raksturīgs. Proti, mēs uzskatām, ka kristietības galvenais uzdevums ir turēt mums rāmjus, kas ir arī taisnība. Bet oriģināli gans, teiksim, senajā tuvo austrumu pasaulē, kaut kas pavisam, pavisam cits. Ja jums jāsaprot, ka tas ir ārkārtīgi sauss klimats, un šajā ārkārtīgi sausajā klimatā lietus līst, nezinu, 6 dienas gadā, un tad, kad viņš nolīst, tad ir interesants efekts, proti īsā laikā pat šķietam pilnīgi tūkstnešainas vietas sazaļo, un tur ļoti lielā ātrumā savu zāli un puķis, un viss ir ļoti skaisti uz īsu brīdi, bet jau nākamajā brīdī tas viss atkal sāk žūt un kalst. Un atklāšu jums nelielu noslēpumu, visa sausā perioda laikā tur nekas jauns no tās zemes ārā vairs neliet un neauga. Līdz ar to ganīšanas funkcija ir pilnīgi cita. Gada galvenais uzdevums ir nepārtraukti virzīt savas avis uz priekšu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņus atnāk kaut kādā kalna nogāzē, tur ir tā sakaltusī zāle, būtībā jau sienas, tas tiek apēsts, vai ne? Ja mēs paliksim tur uz vietas, tad ir cauri, mēs viņu bojam. Tāpēc gan lopiem, gan cilvēkiem ir nepārtraukti jāpārvietojas. Un, proti, ganam ir jābūt tādam lieliskam teritorijas zinātājam, kurš ir spējīgs atvest uz ganībām, kas ir kā Bībeles teiks, saka zāļēks, un tātad, respektīvi, kur vēl ir tā zāle, atvest uz vietu, kur ir iespējams paēst, tāda aizvest lopus uz tuvāko vietu, kur ir iespējams padzerties, un tas nemaz nav tik tuvu, nav tik vienkārši atrastīgi. Un pēc tam, kad viss ir padzērušies, atkal aizvest uz nākamo vietu, kur, un tā ir cita vieta nekā tā iepriekšējā, kur tomēr ir vēl tā zāle, un kur var apēst jaunu porciju, un pēc tam atkal jāiet dzert, un pēc tam atkal jāiet ēst, un pēc tam atkal jāiet dzert, un pēc tam atkal jāiet ēst, un nekad var iet uz vienu to pašu vietu, un dzert vēl var. Bet principā tu pamazām apēd visu zāli apkārt, ir jāiet arī uz citu vietu dzert ar laiku. Ko es ar to gribu jums sacīt, draugi? Tad, kad Jāņa Veģēlijs un Jēzus pats runā par to, ka viņš ir ganis. Viņš runā par šo lielo jautājumu, kas cilvēka dzīvē ir, ka mūsu dzīve ir tāds nepārtraukts iekšējs process, ceļš, ceļojums. Un šajā ceļojumā mums ir nepieciešams kāds, kas var mums vadīt, kas var mums virzīt, kas var mums iedot virzienu. Un interesanti, ka
to apliecina cilvēki, kas zina šo situāciju, ka šajos tuvējos austrumos ļoti reti gans nodarbojas ar to, ka viņš tur milzīgi kaut kā spiež tos lopus kustēties. Lielākoties viņš vienkārši pats iet, un šie dzīvnieki labi saprot, ka viņa vienīgā iespēja izdzīvot ir nepārtraukt sakot līdz, kur tā gans pārvietojas, un tad viņa plīt. Un lūk šādu vīziju jāņem evaņģēlijas kopumā, bet nu, arī šie konkrētie teksti, kas ir jūsu priekšā, ļoti bieži attiecina uz Jēzus. Tātad Jēzus uzdevums nav mūsu ierobežot. Jēzus uzdevums nav tagad mūsu saganīt, lai mēs netiekam pie tām, zin kā, aiz sienas ir zāļainas ganības, ja? Bet gan saka, ne, tu tiek šeit, jo tas, tā zālīt vieda kaimiņa, vienkārši tev jāstāv šeit. Ja? Un tad mēs tā saprotam, ka tā ir tāda restriktīva funkcija. Bet nē, patiesībā stāsts ir par to, ka ja mēs stāvam uz vietas, mēs draudam aiziet bojām. Ir kāds ceļš, kurā mēs virzamies uz priekšu, un jautājums ir, kas var palīdzēt mums šajā ceļā norietam. Tātad vēlreiz, gādam uzdevums patiesībā ir garantēt to, ka mēs esam dzīvi, ka mēs varam dzīvot, ka mums var labi klāties. Un gans iet pa priekšu, nevis pakaļ, nevis cēna ar stīgu, bet vienkārši dodās uz nākamajām ganībām un abas viņam seko, viņas ieinteresētas šajā sekošanas cenā. Nu lūk, un tātad Jēzus tiek rādīts kā šis cilvēks, kurā mēs redzam šo cenu, kurā mēs redzam to, kā ir iespējams dzīvot, kas ir jādara, lai mūsu dzīve notiktu. Un ja jūs dzirdat Bībelē nepārtraukt šo frāzi sekošana Kristu, tad tā ņemta no šīs gada metafonas. Tas nav gluži vienkārši tās, ka mēs tagad, nezinu, imitēsim Jēzu no tādā primitīvā nozīmē, bet tās ir tieši par to, ka Jēzus iet uz priekšu un mēs viņam ir līdz. Viņš ir cilvēks, kurš mums atklāja to vēlreiz, kā ir iespējams pilnvērtīgi patiesi dzīvot. Par to es varētu daudz runāt, un man liekas, tas ir vēl ar vienu neizskaidrots temats, cik bieži cilvēki domā, ka Jēzus ir nācis vienkārši, kā lai pasaka, visu izdarīt mūsu vietā, kur mēs tad attiecīgi vienkārši parakstam papīru, ka viņš ir mums svarīgs, un rezultātā viss ir izdarīts. Tā nav līdz galam taisnība. Jā, kaut kādā nozīmē tā var paskatīties uz lietām un var sacīt, ka Jēzus tiešām mūsu vietā ir izdarījis to, ko mēs nekad nevaram izdarīt. Bet no otras puses mums ir jāsaprot, ka stāsts ir par šo reālo sakošanu Jēzu. Un nevēl es pieminēju, ka Jāņa evaņģēlijs no visiem Jēzus darbiem izceļ tikai dažus, tāpēc, ka redziet, tad, kad mēs skatāmies uz to, kā sinoptiķos tiek aprakstīts, kā Jēzus tur dziedina un visādas brīnumas veids un tā tālāk, tad vienam normālam cilvēkam, es nezinu, kā tas jums, jūs esat normāli, bet normāliem cilvēkiem, tad arī jums vajadzētu rasties jautājumā, kā tad mēs varam to tagad, nu, kā tad mēs varam tam sekot. Tā sekošana reducējās vienkārši uz to, ka mēs deklarējam, ka Jēzus ir svarīgs. Tā sekošana pārviešās vienkārši par deklarāciju, par to, ka mēs sakam, ka nu, viņš ir kaut kas, bet tā oriģinālā doma, draugi, ka mēs esam aicināti darīt tādus pašus darbus, kā viņš. Jā, mēs esam aicināti darīt brīnumus. Mēs esam aicināti mainīt savas un citu cilvēku dzīvi. Un pirmā brīdī tā ir ļoti neparasta doma. Vai tad mēs neesam aicināti vienkārši apliecināt, ka viņš kaut kas ir? Nē, mēs esam aicināti no viņa mācīties. Kā tas ir iespējams dzīvot pilnvērtīgu dzīvi? Un kas ir interesanti, tātad tas ir nemitīgs ceļš. Tiklīdz tu neesi ar viņu saistīts, tu apstājies, paliec pie kaut kā un rezultātā kvalitāte momentā krītas, jo mēs apēdam, mēs iztukšojam to punktu, kurā mēs esam un dzīvību neattīstam. Nu jā, bet kas tad Jēzus bija un par ko vispār stāst šajos lielajos tekstos, kas mūs gatavo lieldienām, kas gatavo stāstam par krustā sišanu, kuriem mēs mazliet vēl pieskarsimies arī turpmākajās reizēs. Nu, tātad šis te, es atvainos Jāņa evaņģēlija, 10. Nodaļas noslēgums, sākot ar 22. Pantu, kas, manuprāt, ir tipisks tāds nu, teksts, kas parāda vēl vienu aspektu Jēzu, ko mūsdienās
cilvēki paliek garām. Es dzīvi daudziem cilvēkiem, Jēzus ir, es pat nezinu kas, no vienas puses viņš ir kaut kāds ētikas skolotājs, kas mums māca, kā vajag dzīvot. Dažiem Jēzus ir tātad dievišķā būtne, kas ir nākusi atrisināt kaut kādas mums līdz galam nesaprotamas problēmas Dievā. Piemēram, to, ka Dievs nevar mums piedot mūsu grēkus nekā savādāk, kamēr viņš nav kādu noslaktējis. Un tad nu, viņš izvēlējies nenoslaktēt mūsu, bet Jēzu, un par to mēs varam būt viņam bezgalu pateicīgi. Nu, tāds ļoti interesants lietas. Vai arī, Jēzus ir, jā, nu, Jēzus ir kaut kas, kas ir darījis brīnumus, kas ir tāds ļoti, nu, neparasts cilvēks, bet, nu, par viņu mēs varam vienkārši brīnīties, nu, ka tāds vispār šajā pasaulē bijis, un ticēt, ka viņš kaut kas svarīgs bija. Bet Jāņa evaņģēlijs mums rāda, ka Jēzus bija cilvēks, kā mēs to runājām pirms dažām reizēm arī šajos meditācijas vakaros, ar citādu skatījumu uz realitāti. Jānis daudz lielākā mērā ar Jēzu rāda kā gudrības skolotāju, kā cilvēku, kurš bija apveltīts ar citādu realitātes izjūtu. Un tas, ko viņš mums ir nācis iedot, ir ne tikai piedošanu un ne tikai kaut kādus brīnumus, ko mēs no viņa varam sagaidīt, bet viņš ir nācis mums iemācīt šo citādo skatījumu un izjūtu uz lietām, kā mēs jau to runājām. Un šeit, šajā tekstā tas ļoti spilgti parādās, līdz ar visu Jāņa evaņģēlijam raksturīgo ironiju un tādu nemitīgu atgādinājumu, ka Jēzus netika saprasts tāpēc galvenokārt, ka mūsu vecā domāšana notiek vienā līmenī, un tas, kā Jēzus dzīvo un runā, ir kaut kāds vienkārši cits līmenis. Tas ir kaut kāds pilnīgi cits veids, kā uz lietām skatīties, un bieži vien šie divi līmeņi ļoti grūti satiekās savā starpā. Un jūs tātad varat pasakot līdzi tekstam, es viņu palasīšu, mazliet pakomentēšu, cik man laiks ļaus, un tādā veidā dažas lietas vēl gribu akcentēt. Nu tātad, Jāņa evaņģēlija 10. Nodaļa, sākot ar 22. Pantu, mēs lasam tā. Tad Jeruzālēmē notika tempļa atjaunošanas svētki. Bija ziema, Jēzus pastaigājās tempļa. Salamana kolonāde. Nu, ļoti tipiski Jāņa evaņģēlijam, normāls lasītājs, man atkal saka, ka jāsaka, izlasa šo, nu, nekas te būtisks nav, kaut kā bija ziena, piemēram. Nu, prieši kam tas ir svarīgs, ka bija ziena, vai ne? Nu, mēs tam laižam pāri tam visam. Bet Jānis, protams, šeit parāda milzīgu ironiju. Un kas ir tā ironija? Ironija ir tāda, ka ir tempļa atjaunošanas svētki, kuros tika svinēts tas, ka iepriekš sagrautais Jeruzālēmas templis ir ticis atjaunots, uzcelts no jauna. Tie tātad ir reliģijas ārējās atjaunotnes svētki. Tie ir svētki, kuros cilvēki jutās lepni par to, ka viņi pieder pareizai reliģiskajai struktūrai, un ka lūk šeit ir templis, kas apliecina, ka mēs esam dievbīgi ļaudis, un ka Dievs ir mūsu vidū, un ka mēs esam spējīgi pastāvēt un izturēt pasaules problēmu kārdinājumu titulu. Nu, tie tad tie tādi reliģiski svētki, kas vēlreiz koncentrējas tieši uz reliģijas ārējām izpausmēm. Vienlaiks Jānis saka bija ziema, un mēs varam iedomāties, ka tātad tas ir šis periods, kurā veģetācija ir apstājusies un īstenībā ir tas paradoks ar to, ka mēs svinam šo te reliģisko pasauli un svētus un esam priecīgi par lietām, bet ārēji daba stāv uz vietas. Un viņš saka, Jēzus pastaigājās templī Salamana kolonādē. Un tā ironija ir tajā, ka mēs svinam lielos svētus, mēs esam aizņemti ar savu reliģisko ārienu, un tajā laikā tur, kaut kur pa vidu, patiešām šī Dieva klātbūtne ir atrodama, Jēzus tur staigā tajā templī, bet cilvēki ir tik ļoti aizņemti ar šo templi ārēju uzbūvi, ka viņiem nav laika iedziļināties tajā, kas tu īstenībā iekšpusē notiek. Un nākamais teikums ir jūdi viņu apstāja
un viņam jautāja, cik ilgi tu mūs turēsi neziņā, ja tu esi Kristus, saki mums to atklāt. Tātad tas interesantais ir tas, mēs svinam tempļa svētkus. Mēs svinam to, ka Dievs ir mūsu vidū, ka mēs esam ticīgi ļaudis, ka mēs esam gūši panākumus savā ticībā. Bet tad, kad Dievs patiešām ir mūsu vidū, mēs pret to attiecamies ar ļoti lielu skepsi, varbūt pat ar zināmu uzbrukšanu un pavisam noteikti ar lieliem jautājumiem. Un to lūdzu atcerieties, draugi. Mēs ļoti bieži tā darām. Mēs ārēji lietas skandinam, runājam par vērtībām, runājam par ticību, runājam par to, cik viss ir labi, bet patieso Dievu klātbūtni pazīstam ļoti slikti. Un tas ir visas kristietības centrālais pieteikums. Ja, kā mēs esam šajos vakaros arī to pieminējuši. Mēs esam spējīgi Dievu vārdā domūtināt pašu Dievu. Tā ir kristietības viena no centrālajām pamatām. Un tāpēc kristietība pareizi saprast vienmēr ir tāda mazliet revolucionāra un mazliet tāda nemieru radoša. Jo mums patīk to ārienu pucēt, mums patīk teikt, ka mēs esam pareizi un mēs redzam lietas pareizi. Bet kristietība visu laiku mums ir jāuzdod jautājumus, vai patiešām mēs lietas redzam līdz galam pareizi. Un tajā ir tas ceļš nemitīgais, jūs saprotat itai. Neviens nevar pateikt, ka es par Dievu visu zinu. Tiklīdz kāds cilvēks pasaka, ka viņš visu zina, tā ir gan arī 100 punkti skaidrs, ka kaut ko viņš paliec. Ja? Tāpēc vienmēr šī atvērtība. Bet nu tātad šajā ziemā, šajā sausumā, kur ārēji viss notiek, bet iekšēji Dievu pazīšana ir ļoti vāja, ir šie cilvēki, kuri sāk uzmākties Jēzum ar šo jautājumu. Ja tu esi Kristus, saki mums to atklāt. Un šeit ir, es gribu, lai jūs pamanītu vienu lietu. Ar ko atšķirās kristieši no Kristus? Ar to, ka jūdi šeit nāk pie Jēzus un saka, nu tad tu esi vai neesi Kristus? Tātad šajā gadījumā Mesija, šis izredzētais pasaules glābējs. Vai tad tu esi Dieva dēls vai neesi? Nu, cik ilgi tu mums turēsi tumsā? Cik ilgi tu mums liksi minēt? Pasaka mums to. Un šādi jautājumi var uzdot tikai tādi cilvēki, kuri ir jau līdz izmisumam novesti tajā, ka Jēzus viņiem ko? Jēzus viņiem to nesaka. Nu kā, ja viņš katru dienu teikt, es esmu Kristus, viņi nevajadzētu uzdot šo jautājumu, cik ilgi tu mums turēts neziņā. Bet Jēzus viņi to nezinā. Ar to viņš atzinās no kristiešiem, kuriem kristiešiem šausmīgi patīk sacīt, ka Jēzus bija Kristus. Viņiem ļoti patīk to skandināt. Jēzus to nedarīja. Viņš pats par sevi nemaz tik ļoti daudz nerunā. Un es mēģinu iedomāties, kāpēc tas ir. Un ziniet, mans minējums ir tāds, ka Jēzus jau toreiz nevēlējās titulus, bet viņš vēlējās ieņemt noteiktu lomu mūsu dzīvē. Es gribētu, ka, es nezinu, man izdodas to manu domu nokomunicēt. Tātad tā vietā, lai viņu sauktu par Kristu un glābēju un pestītāju un kumu, viņš gribēja būt šis glābējs pestītājs. Un vai viņš man ir Kristus tādā nozīmē, ka viņš ir mans gads, kam es eju līdz, kurā es meklēju dzīvības pa avotus un es tiešām mēģinu saprast un iet līdzi. To nosaka nevis kādā vārdā es viņu saucu un kādas titulas es. Bet to nosaka man attieksme. Un tāpēc Jēzus izvairījās no tā, un viņš pat aizliedza saviem mācekļiem sākotnēji visiem teikt, ka viņš ir Kristus, ka viņš ir Mesija. Tāpēc, ka to ir viegli pateikt. Nu, sākumā tas ir, varbūt nav viegli, nu tā, vai neesam pieraduši par cilvēkiem tādos vārdos runāt, bet pārvaram sākotnēji un kautrību un pēc tam aiziet. Nu, cik vajag tik pateiksim, Jēzus ir kungs, nav problēma. Bet tas, ka tu vari pateikt, ka viņš ir kaut. Okay, tas ir mazliet tik labi. Tas ir zināmā mērā labi. Bet tas vēl nekas nav. Tas vēl nekas nav. Un tāpēc interesanti ir šī lieta, draugi, ka nav svarīgi tik daudz, kā mēs saucam Jēzu.
Svarīgi ir, kāda ir viņa loma mums. Un var tā gadīties, ka cilvēks saka, kungs, bet tā loma ir ļoti minima. Un varbūt otrā, kāds saka, tas ir vienkārši gudrs cilvēks, bet vairāk mēģina sekoties, nekā tas, kurš viņu sauc par divu. Un šī lieta saistās ar to tempļu svētku aspektu. Mēs tur svinām savu reliģiozitāti. Jautājums ir, vai mēs šajā reliģiozitāte esam iekšā, vai mēs pat tiešām šo ceļu meklējam. Nu jā, bet tātad šie cilvēki nāk pie viņa, un jūs uzreiz redzat, ka šis jautājums saki mums, vai tu esi Kristus vai nav, parāda to, ka mēs kā cilvēki esam ļoti tendēti pieķerties vārdiem. Šis jautājums ir tā būvēts, kā no tā būtu kaut kas atkarīgs. Bet no tā maz, kas ir atkarīgs. Kā jūs sacījāt, atkarīgs ir no tā, kā mēs pret Jēzu attiecamies, kas viņš mums patiešām ir. Tur ir tā atslēga. Bet šeit šie cilvēki uzdod šo jautājumu, un jūs jau saprotat, ka viņi nejautā tāpēc, ka tad, kad Jēzus pateiks, jā, es esmu, tad tādī brīdī viņi teiks, ā, un jūs par viņu sekotāji. Protams, ka viņi uzdod šo jautājumu, lai vienkārši viņi pieķer pie vārda, lai varētu viņam piekasīties, ka viņi pretenzijas pārāk. Un šo lietu es gribētu atkal ļoti akcentēt draugu. Tad, kad mēs kā kristieši saucam Jēzu par Dievu dēlu, tad mēs sakam, ka viņā iemiesojās Dievs. Mēs to sakam savas pieredzes dēļ. Un es jums ieteiktu darīt pat tā. Tas izklausīsies ļoti šokējoši, lai man piedot manu kolēģi, kas man domā savādā. Bet es jums teiktu tā, draugu, ka varbūt nevajag pārāk skaļi runāt par Jēzu pirms, tu neesi patiešām to. Nevajag runāt tūkšu. Labāk sacīt, es nezinu, es meklēju, nekā uztaisīt deklarācijas un titulus. Tāpēc, ka ja jūdi mēģināja, tobrīdējie jūdi, mēģināja Jēzu pieķert un teikt, lūk, tu tagad paziņos, ka tu esi Dieva dēls, un tad mēs zināsim, ka tu esi kaut kāds zaimotājs, tad mūsdienās ir otrādi neteic. Ne visiem patīk tu tos augstos titulus lietot, bet atkal vienam nepatīk redzēt to, kas Jēzus patiesībā ir. Uzmanieties, draugi, no tā, ka mēs pieķeramies vārdiem. Mums ir tāda sajūta, ka ja mēs pareizas formulas lietojam attiecībā uz Jēzu, tad mēs esam pareizās attiecībās ar viņu. Ja mēs viņu nosaucam pareizos titulos, tad viņš priekš mums kaut kas ir. No. Tās ir tomēr divas dažādas lietas. Un tāpēc Jēzus viņiem atbild atkal šie divi līmeņi. Viņi runā par to, nu, pasaka mums vārdu līmenī. Un Jēzus viņiem saka, droši vien viņu skaiti noklītas ārprātam, Jēzus viņiem atbildēja, es jums teicu, bet jūs neticat. Un mēs saprotam, draugi, par ko ir runa. Jēzus viņiem nav teicis, es esmu Kristus, jo tad viņam nebūtu jāuzdod šis jautājums. Bet Jēzus saka, es esmu to jums jau daudzas reizes pateicis. Bet tā problēma ir, ka jūs jau to nedzirdat. Jūs jau to nepieļat. Jūs tam neticat. Jo vēlreiz, kas Jēzus ir, tas ir atkarīgs no mūsu uztveres, nevis no šiem vārdiem, ko viņš saka vai ko mēs viņam sakam. Lūdzu. Tādā ziņā man meditācijas ceļš ļoti patīk. Tu apsēties klusumā un mierā un mazliet pārstaidināt, tāpēc, ka tie vārdi un realitāte nevienmēr ir kopā. Ir jādabūt kontakts ar realitāti, tad mēs varam arī vārdu sacīt, kas ir jēgpilni. Jo Jēzus turpina. Darbi, ko es daru savu tēva vārdā, tie liecina par mani. Ja? Tātad viņš saka, tas, kas es esmu, to nosaka nevis vārdi, ko es saku, vai vārdi, ko par mani kāds. Kas es esmu, to nosaka šie darbi. Un tas grīķiskais vārds ir erga, no kā ir celies vārds arī enerģija. Ja? Un tas ir saistīts ar šo seno ebreju konceptu, ka Dievu tiešā veidā neviens nevar redzēt, tas ir kā pārāk augsts un savā ziņā abstrakts lielums un jēdziens. To, ko mēs varam izdarīt, mēs varam samanīt Dievu darbības. Mēs varam samanīt Dievu darbības. Un Jēzus vienmēr mums mācīja, un esam jums arī daudzreiz to teicis, atšķirt to, vai mēs esam vienot ar Dievu vai nē, vai mēs esam tajā Dieva garā vai nē.
to mēs varam tikai un vienīgi pēc auguma, pēc rezultāta, pēc šiem darbiem, pēc darbībām. Nu, tas nav tā, ka mums ir labi jārīkojās, lai Dievs mums mīlētu. To es neesmu apgalvojis. Bet es jums apgalvoju, ka no tā, kā jūs rīkojaties savās attiecībās ar citiem cilvēkiem, var uzstādīt visprecīzāko diagnozi tam, kas jūsos notiek. Ja? Nevis pajautājot mums, kas jūsos notiek, un jūs varat man to izstāstīt varīgi vienīgi kaut ko. Un arī nepajautājot man, ko es par jums domāju, bet paskatoties, kas reāli notiek, kā jūs reaģiet noteiktās situācijās. Un to izmantojiet lūdzu arī pašu priekš savas diagnostikas. Nespriediet par sevi pēc savām sajūtām, nespriediet par Dievu klātbūtni pēc savām emocijām, bet labāk skatieties uz to, kas notiek uz lauku, kas notiek tajās reālajās attiecībās, kurās jūs esat iesaistīti. Tas ir tas indikātors. Un Jēzus, es jums esmu to teicis, tikai jūs neticat. Un tad viņš turpina darbi, ko es daru tēva vārdā, tie liecina par mani. Tas ir tas veids, kā es jums esmu visu atbildējis. Es esmu jums to teicis. Jūs gribat vārdus, bet es esmu to teicis savu darbi. Tie runā par mani, tie liecina, tie runā. Mēs zinām, kā bija Jēzus darbi. Es tas aizmirstu, es jums izstāstu. Jēzus bija viena ļoti raksturīga. Ar ko viņš atšķirās no daudziem, bet sevišķi no savu brālēm. Viņam bija brālēns Jānis Kristītājs. Viņš visiem cilvēkiem mācīja, ka ir nepieciešams atgriezties no grēkiem, ir nepieciešams mainīt savu domāšanu. Viņš bija cilvēks, kurš iemiesoja visu redzās darības domāšanu tajā, ka ir jāvelk robežas. Ir jābūt ļoti skaidrām robežām. Ir jāsaprot, kas ir labs un kas ir ļauns. Un viņš bija tāds diezgan skarbs cilvēks, kā mēs varam sacīt, vai ne? Un viņam patika šīs robežas ļoti skaidri izzīmēt. Viņš, protams, visus tur satracināja līdz ārprātam ar to, ka viņš lika kristīties arī tiem cilvēkiem, kur uzskatīja, ka viņi jau sen ir pareizi. Bet, nu, tas atkal cits tāds, bet viņš bija cilvēks, kuram patika vilkt robežas. Un tādā ziņā, ja es par viņu saku, viņš ir lielākais no visiem, kas no vecās darības laikumenta vēl ir, bet viņš saka, tas ir par skarbi, mazākais Dieva valstībā ir lielāks nekā viņš, tāpēc, ka Jēzus nāk ar pilnīgi citu koncepciju. Bet kas bija viņa raksturīgākajā lietā? Ko viņš visu laiku darīja? Jūs lasat jaunu darību, jūs visu laiku zināt, ko viņš darīja? Viņš visu laiku darīja, nu reāli, viņš visu laiku tad mielest no mielest uz mielest. Vienā namā, otrā namā, nu tad, kad nekā nav, tad pats sarīko mielest. Ja ir kādas kāzas, viņš piedalās kāzās, nu apmēram kāds tas iespējas. Respektīvi, viņam ļoti patika nevis vilkt robežas un tagad tur šķirot, kurš labs, kurš nav labs, bet sēdēt pie viena galva, taisīt kopību, radīt kopību. Radīt kopību tur, kur līdz šim viņas nebija. Un tas ir Jēzus galvenais darbs. Vēl vairāk, tad, kad viņš taisās no šīs pasaules aiziet prom, tad viņš saviem mācekļiem liek nevis tagad gudri runāt par visu, ko viņš ir darījis, bet vienu lietu liekot. Viņš saka, ikreiz, kad jūs gribat par mani atcerēties, tad apsēdieties pie galva. Paņemiet kopīgu maizi. Sadaliet savā starpā. Un paņemiet piķēri kausu. Un iedzeriet no šī viena kausa. Tā jūs apliecināsiet, kas ir. Un es būšu jūs. Respektīvi, galvenais veids, kā kristieti pazīst var, ir, ka viņš dara to pašu, ko darīja Jēzus. Un Jēzus darīja to, ka viņš mācēja visdažādākos cilvēkus ar visdažādākajiem pretrunīgākajiem kontekstiem savienot vienotībā, veselībā, kopīgā. Tas nenozīmē, ka atšķirības pazūd, tas nenozīmē, ka viņš neatšķir, kas ir kas, bet tas nozīmē, ka viņš vienmēr skatījās uz to līmeni, kurā mēs visi esam spējīgi būt pie viena galva. Un lūk, Kristus ir tas, kurš ir spējīgs cilvēkus savākt kopā un ir spējīgs viņus vest pretī tam lielajiem mērķiem, kas ir Dieva valstība. Tas ir, kas ir šie Kristus darbi.
Un viņš saka, ja jūs gribat zināt, kas es esmu, tad skatieties uz to, ko es daru. Un ja tas jūs neuzrunā, tad es varu teikt, ko es gribu. Jo mans mērķis nav, ka jūs kā papagaļi atkārtojat, ka es esmu Kristus. Mans mērķis ir, ka jūs piedzīvojat kaut ko no tā brīnuma, kas ir šis kopīgais mēlis. Jo tad, kad Jēzum vajadzēja pastāstīt, kas ir Dieva iecer, kas ir Dieva valstī, tad viņš tur, protams, redzēja tieši to, kas viņam bija tik tūk. Ja tas ir kāzu mēlis. Tas ir debes valstība, ir bankets. Debes valstība ir tas brīdis, kad mēs sanākam kopā un mēs baudam viens otru klāt būt Dievu klāt. Lūk, jūs neticat, viņš saka, ja jūs neesat no manā malī. Un tad cilvēki domā, Jēzus grib tagad pateikt, ka farizēji kaut kā nav, farizēji nabadzīgi ir atstumti, vai ne, nav viņa āvis, vai ne, un tad mēs domājam, arī es esmu. Ja zin kā, nu, jūs neesat no manā malī. Un ja mēs, ja man arī ne. Bet kāpēc viņš nav manas āvis? Tāpēc, ka, redziet, Gani kādreiz atnāca pie tās ēšanas, un dzeršanas vietas kopā ir sevišķi pie dzeršanas. Viņi atveda savu ganāmo pulku pie vienīgās oāzes, kas ir milzīgā teritorijā. Un tur ir vairāk tie ganāmi pulki. Tur ir vairāk tie ganāmi pulki. Un tad, kad viens no ganiem iet prom un zvana savu zvaniņu vai ar savu zizli vienkārši vicina gaisā un āves to redz, tad viņa lopiņa, viņa āves viņu pazīst un viņas ir uz zemi. Tāpēc, ka viņas ir pārliecinājušās, ka šis cilvēks viņus vēl pretī dzīvi. Viņas to ir piedzīvojuši, viņas to ir sagaršojuši, viņas to ir sajūtoši. Un tāpēc viņas saka. Un tu nevajadzēji nevienam neko tur dalīt, bet tur ir tas moments, ka vienkārši ir kādi, kas ir līdzi, un ir kādi, kas neiet. Un viņš saka, tas ir tāpēc jūs neticat, ka jūs vienkārši neiet līdzi. Ja jūs mēģinātu iet līdzi, ja jūs mēģinātu saprast, ko es jums saku, tad jūs arī sāktu ticēt, tad jūs sāktu redzēt, kas tas. Tas ir tas paradoks, draugi. Mēs esam spējīgi atstumt, kā jau teicu, to, kas mums dod dzīvību, tikai tāpēc, ka kaut kādā brīdī mēs to neesam gatavi pieņemt, mēs to neesam gatavi saprast. Jo, ja es turpinu mana sāvis klausās manā balsī, kāda viņa zird šo viņa balsi, daži gudri cilvēki saka austrumu ganesu, tādus brīžos arī dziedājuši, piemēram, kaut ko vai kaut kādu tādu toni devuši. Rezultātā āvis pazīst, āvis ir līdzi. Es viņus pazīstu, ja es saku. Es atšķiru viņus. Es zinu, vai viņus mani sadzird, un viņus man sako. Un tad viņš saka, es tām dodu mūžīgo dzīvību. Viņas ne mūžam neies bojā, un neviens tās neizraus no manas soli. Es tām dodu mūžīgo dzīvību. Un šeit vēl viens vārds, vai ne, ko ir vienmēr jāatkārto mūžīgā dzīvība, nav šī ierobežotā dzīve, tikai neierobežot ilgi. Tas ir tāds paradoks, kā cilvēki kādreiz domā par mūžīgā dzīvību. Mūžīgā dzīvība ir tāda pati dzīve kā šī, tikai ilgāk. Nav loži taisnība. Mūžīgā dzīvība nevis paildzi, šo ierobežoto dzīvi, bet noņem ierobežoto. Un mums ļoti grūti to saprot. Tā ir dzīve, kas ir viņpus laika, viņpus kaut kādiem ierobežojumiem tālāk. Un tas nozīmē, ka, to es gribu teikt, ka tas ir jēdziens, kas runā par kvalitāti, nevis kvantitāti. Tas runā nevis par to, ka mums tagad ir ilgstoši jāpaliek tādiem, kādi mēs esam. Bet stāsta par to, ka mēs varam piedzīvot vienu jaunu dzīves līniju. Vienu jaunu dzīves līniju. Un viņš saka, šīs āvis, kas man ir uzticētas, viņas neies bojā, viens viņas neizraus no manas rokas. Un šeit, protams, ir metafora vēl ar vienu no šīs ganīšanas bildes. Proti, ka gads neievedīs savas āvis postā. Viņš neievedīs viņas kaut kur. Kur beigās viņas nonūst. Bet par dažādiem līkumainiem var būt ceļiem, viņš viņas vadīs pretī tam lielajiem mērķiem, kas ir dzīves pilnība. Mans tēvs, man tās ir devs.
un kas man tās ir devis, ir lielāks par visu. Un neviens tās nevar izraut no mana tēva rokas. Un tā ir ļoti interesanta lieta. Jēzus saka, ka tie cilvēki, kas tā pa īstam atsaucās viņa balsī, tie patiesībā atsaucās Dieva balsī. Viņi atsaucās šim lielajam aicinājumam dzīvot dzīvi, kura ir nevis nemitīgā opozīcijā tam, kas pasaulē notiek, bet kas atrodas jauna veida attiecībās ar to visu. Tā ir dzīve, kura sasniedz savu piepildību par spīti tam, kā ārēji manā dzīvē notiek ļoti dažādas lietas. Tie arī ierobežojumi paliek, bet tas iekšējais saturs ceļas no tā, ka es dzīvoju savu dzīvi ar Dieva klātbūtnes pieredzi un apziņu. Vajag apstākt. Bet stāstīt vēlreiz par to, nenovērtējiet par zemu šo lietu. Daudzas religijas mums saka, ka tas, kā mēs pasaulē jūtamies, un tas, ko mēs pieredzam savā dzīvē, ir atkarīgs no mūsu uztveres. Vai ne? Tas, ko mēs saņemam, tas, ko mēs piedzīvojam, ir atkarīgs no mūsu uztveres. Un es esmu daudzreiz jums to teicis, ka stāsts nav par halucinācijām. Mēs varam tā to saprast. Ka tā uztveres maiņa ir tāda, ka es ēdu es nezinu, kaut ko briesmīgu. Skābis skodīgu. Bet es to sajūtu kā mērķi. Un man ir halucinācija. Es neēdu uz to, kas ir. Nē. Ar halucinācijām nekur tālu nevaram tikt. Bet tas, par ko ir runa, ir, ka mana dzīves kvalitāte ir atkarīga no tā. Vai es redzu tikai to, kas ir virspusē? Vai es esmu savienots ar to, kas ir dzīvē? Tas cilvēks, kurš pazīst tēvu, kurš pazīst Dievu saties, tas, kurš izprot Dieva nodomus, tam ir kāda atbilde un kāda iekšēja skaidrība par to, kas viņa dzīvē notiek. Par spīti tam, ka varbūt tajā racionāla cilvēciskajā līmenī ir ļoti daudz neatbildētu un neatbildētu jautājumu. Tā pārmaiņa tā tad ir tajā, ka faktiski Jēzus saka, Esmu labais ganis, bet patiesībā es esmu labais ganis tāpēc, ka es pats dzīvoju ar šo Dieva vadības un Dieva klātbūtnes pārliecību un saņēmu. Mans tēvs, šīs abas man ir tevs, un viņš ir lielāks par visiem. Vienā no lekcijām pirms daudziem gadiem es par to runāju vairāk, bet es gribu vēlreiz uzsvērt, ka, piemēram, tad, kad cilvēks nonāk mūžības priekšā, kā mēs sakām, kad laiks ir palicis maz, kas viņam ir jāizdara? Ko mēs varam viņam iedot? Ko mēs varam mēģināt sagaidīt no šādu cilvēku? Nu, tu daudz neko savā dzīvē izdarīt, varbūt vairs nevar. Bet kas ir tas, kas tev tagad ir jāizdara? Kas ir tas, kas no kā viss rakst? Un, saniem, kristīgie dvēseļu kopēji tev vienu ļoti skaidu atbildi. Ir nepieciešams dabūt mieru ar Dievu. Izlīgumu ar Dievu. Mieru ar Dievu. Un tas ir tas aicinājums ieskatīties dziļāk, sajust, pārdzīvot, piedzīvot to, ka tas kungs ir mans ganis. Un ka īstenībā manā dzīvē nav viss atkarīgs no maniem lēmumiem. Un ka es esmu daļa no kādas lielas plūsmas, kurai es piederu. Un man ir jāmācās šai plūsmai uzticēties. Un tas ir vienīgais drošais pamats daudzam. Ja kāds jums apsola, ka viņš jūs padarīs laimīgus tādā egoistiski, tehniski ārējā nozīmē, bīstieties. Tāpēc, ka tas var būt tikai uz laiku. Un šeit es gribētu piekrist mūsu cienījumiem draugiem no austrumiem, budistiem, kuri saka, jo tu vairāk pieķeries laimē, jo lielāks pēc tam ir bērnas, jo tu esi viesi to zaudē. Ārējā nozīmē viss ir mainīts. Ārējā pasaulē tajā vispusē to stabilitāti iegūt nevar.
Vienīgais, kas dod stabilitāti, ir tēvs, ir šī Dieva klātbūtnes pieredze, šie dziļumi. Un tad, kad cilvēks šo lietu sasniedz vai piedzīvo, tad viņš ir ieguvis tādu lietu, ko nekas viņu nevar. Viņu mēs nevar izraukt no tēva rokas, tāpēc, ka tas ir tas visdziļākais līmenis, kurā visas lietas iegūst savas atbildes un savu īstenību. Bet tas nav racionāls līmenis. Tas nav tā, ka es jums varu izskaidrot. Tas ir, zināmā mērā, mistisks pieredzes jautājums. Tas ir brīnums savā ziņā. Tas ir tas mirklis, kad cilvēka apziņa un sirds pilnā mērā atvers un paļauj uz šo lielo lūgumu. Bet redziet, kā interesanti, ja es to ir pateicis mums savreiz. Ja? Kā tad, lai mēs līdz tam tēvam tiekam? Kamēr tā ir liela abstrakcija, tad no kā? Un ko lai es tagad daru? Ne, man tagad vajadzētu izlīgt ar Dievu. Ja? Man vajadzētu mieru ar Dievu. Kā? Kur? Kas? Tas veids, kā mēs turam izdarīt, es vēl Kristu. Tur tas dievišķais pārtulko sevi cilvēciskā formā, cik vien tas ir iespējams. Un mēs, sekojot Kristus piemēram, mēs mācamies piedzīvot to, kas tāds arī. Un par to runā centrālais teikums visā šajā desmitajā nodaļā un eventuāli visā Jāņa evaņģēlijā. Un varbūt pat visā. Visos evaņģēlijos un jau darīt. Kur Jēzus saka, es un tēvs mēs esam viens. Tas centrāls teikums. Pirmkārt, tāpēc, ka jūs redzat, un jūdis arī sakmeņas lēdīt tomēr tā. Skatās ar šo pietiek, ka tas ir ļoti centrāls apgalvojums. Viens cilvēks saka, es un Dievs mēs esam viens. Viss ir skaidrs. Kristiešiem arī viss ir skaidrs. Viņš ir Dievs. Normāli lieta. Ko es tu nezinu, ka Jēzus? Tas viss ir. Bet jūs saprotat, pat ja mēs esam izdarījuši izņēmumu, mēs esam gatavi Jēzus attiecināt to, ko mēs nevarētu attiecināt ne uz vienu citu. Šis teikums, draugi, paskaidro ne tikai to, kas ir Jēzus, bet tas paskaidro šo viņa ceļu, šo viņa izjūtu. Te ir viens cilvēks, kurš saka, ka viņš ir tik ļoti saknots Dievam, ka kaut kādā nozīmē viņš saka, es un tēvs mēs esam. Es, viss, lielais, ir viens. Šī vienotības sajūta, ko es gribu jums norādīt, draugi, ja? Iespējams, ka šeit ir iešifrēts iekšā. Šī ceļa lielais noslēpums, ko nozīmē sakot Jēzu un kas ir tas mērķis uz ko mēs esam. Sajust šo vienotību, šo izglītību. Jo mēs esam viens, nu to var dažādi saprast. To var dažādi saprast, mēs varam to saprast, nu tādā nozīmē, ka tas ir viens un tas pats. Bet es varu to var saprast tajā absolūtās vienotības nozīmē, absolūtās saskaņas un harmonijas nozīmē. Viens mēs esam. Tēvs, mēs esam viens. Pateikšu ļoti tādu provokatīvu formu. Cilvēks, kurš var pateikt līdz sirdzibiem šos vārdus, ir Dieva bērni. Jo tas ir Dieva bērni. Tas ir tas, uz ko mēs ejam. Mēs neesam viens tajā, tur, nezinu, mistiski, teoloģiski, ontoloģiskajā, sazinu, kādā speciālajā veidā, kā kristieši rezervē šo vārdu iepratī Jēzu. Jēzus bija trīsvienības otrā persona, mēs visu to zinām. Mēs neesam tādā veidā, varbūt, spējīgi šo vārdu pateikt kā viņa. Bet tomēr šis teikums raksturo šo lielu uzdevumu. Kristieša mērķis un lielā privilēģija ir sajūst šo fundamentālo vienotību. Un tas ir, ko es mācīju, kā izskatās dzīve, kura ir dzīvota ar šo vienotības pieredzi. Vienotības pieredzi. Tāpēc arī es pieminēju mielastus, kur mēs tiekam apvienoti, kur mēs tiekam savest kopā. Bet, kā jau sacīju, jūdi atnes akmeņus, lai viņi nomētātu ar akmeņiem. Ja es par viņiem mazliet ironizēju, nu, protams, viņus par sasvenē.
Jēzus viņam sacīja, daudz labu darbu es no tēva esmu darījis. Ja? Nu, kura darba dēļ tad jūs gribat man nomierināt? Vai mēs taču aizmirsām? Mēs taču nu pat jau to izrunājām tā kā, ja? Ka Jēzus jau negrib teikt, ka viņš ir Dievs. Viņš saka, es, lai darbi runā, es jau to nesaku, deklarēti. Es saku, vienkārši skatieties, kas notiek. Mēs esam atkal aizmirsuši. Mums liekas, ka viņš nu patāc pateica. Vēl pirms mirkļa viņa viņam pārmet, kāpēc tu mums nesaki. Tagad viņam skaidrs, ka viņš saka, ko viņš pateica, es un tēvs, mēs esam viens. Mēs jau uzreiz ietulkojam iekšā. Tu tagad gribi pateikt, ka tu nezi, kas esi. Kura darba ir dēļ jūs gribat mani nomētāt ar akmeņiem? Un jūdiem, protams, tas nepatīk, jo viņi zina, ka pēc viņa likuma īstenībā cilvēki nevar tiesāt par to, kā viņš domā. Cilvēki var tiesāt par to, ko viņš dara. Un jūdi viņam atbildēja, mēs tevi nomētāsim ar akmeņiem nevis laba darba dēļ, bet Dieva zaimošanas dēļ. Jo tu, cilvēks, būdams, dari sevi par Dievu. Kas, protams, neatbilst līdz galam patiesībai. Tas, ko Jēzus pateica, ir, ka es un tēvs mēs esam vieni. Runā par šo fundamentālu vietu. Jūdi, vai šajā gadījumā cilvēki, kas ir izglītot reliģiskos jautājumus, uzreiz saprot, ka šeit ir iespējams piesieties pie tā, ka viens cilvēks iedomājas, ka viņš ir Dievs. Viņa draugi, es nekad nav iedomājies tādā veidā to sacīt, ka viņš ir Dievs un tādā, teiksim, grieķu izpratnē, ka Dievi bija tāds vienkārši tāds spēku apveltīts būtnes, kas dzīvo savu dzīvi un viņiem ir savu piedzīvojumu šajā pasaulē. Nē, Jēzus runā par tēvu, kas ir lielāks par visiem, kam pieder visas lietas, kurā Kristus ir sakņots, un tieši tāpēc, ka viņš ir sakņots, viņš dara zināmus darbus. Un šie darbi liecina par to, ka viņš ir sakņots Kristu, un tie, kas Dievā, un tie, kas to redz, tie arī dzen jūs sakņot Dievā, un tie atroda ceļu, kas ved uz zaļainām ganībām, uz mūžīgu dzīvi. Ja? Man nav laika, diemžēl, tagad daudz vairs apstāties pie tā, ja es viņiem atbildu vēlreiz, šoreiz nolēžoties ir tādrīgs teikt līdz viņu līmenim, ja viņš saka, jūs gribat ar vārdiem paspēlēties, jūs gribat tagad man sacīt, ka es kaut ko nepareiz esmu pateicis. Palasīsim, kas ir rakstīts vecajā derībā. Vai tad nav rakstīts jūsu bauslībā, es sacīju, jūs esat dievi. Ja jūs gribat izlasīt mājās, jūs varat atšķirt 82. psalmu. 6. pantā jūs tiešām ieraudzīsiet šādu ļoti formu, kad jūs saka, es jūs sauc par dievi. Un dievs uzrunā šeit tiesnieku, kuriem ir dot vāra pāri. Un viņš viņus nosauc par dievi. Viņi ir tie, kas spriež tiesu pār saviem ļaudīm. Un es saku, ja mēs spēlējamies ar vārdiem, mēs to varam darīt bezgadīgi. Mēs to varam darīt bezgadīgi. Un šeit ir tas pats draugi. Mēģināt saprast, kā pareizi noformulēt lietas, ir ļoti svarīgi. Bet vēl svarīgāk ir mēģināt saprast šo ceļu, šo uzdevumu. Un vēlreiz, Jēzus ir nācis šajā pasaulē, lai parādītu mums ceļu, kā mēs varam dzīvot šo dzīvi, būdami klātesoši tajā reālajā situācijā, kurā mēs esam, bet iekšēji būdami saskaņā, mierā, harmonijā ar to lielo domu, kas ir viņa būs mūsu prāta, bet kas izpaužas visā, kas ir Dieva. Kas ir Dieva. Cilvēks, kurš ir izlīdzis ar Dievu, ir atradis mani. Tādā ziņā tā kristīgā formula ir pareizi. Ja tu esi izlīdzis ar Dievu, tu esi gatavs mūžīgi. Tu esi gatavs mūžīgi dzīvot. Par to, kā tas viss notiek, mēs tad parunāsim vēl nākamajās reizēs mazliet vairāk. Diemžēl es esmu spiests pielikt šeit punktu, lai mēs daudz iekļautos laikos. Mēs izdarīsim tā, ka mēs atkal kādu laicu meditēsim jautājumu, lai atstāsim. Varbūt ir kādi jautājumi, komentāri. Jā, toši. Cikāds,
Es esmu jūs. Precīzi. Paldies, es domāju, ka jautājums vietā. Jā, tāpēc jūs mērķi. Jā. Es domāju, ka jūsu jautājums ir īsti vietā, un ja es saku, ka neviens, ļoti interesanti, ordināla tekstā neviens nenāk pie tēva, kā viens ar mani. Nevis tik daudz netiek, bet tur ir īsti līdz galva no skaidrs, vai runa ir par to, ka neviens nevar tikt, vai drīzāk neviens nenāk. Bet es jums atbildēšu, kā es to dzirdu. Es to saprotu apmēram tā, ka Kristus mums parāda un iemieso ne tikai Dievu, bet viņš mums iemieso un parāda, ko nozīmē būt cilvēku. Un viņš saka, ka vienīgais veids, kā mēs varam ar tēvu būt vienam, ir tas veids, kuru viņš rāda. Nav cits. Tu nevari apiet šo faktu, ka Kristus, kā jūs labi teicāt, ir dura. Cita lieta ir par to, ka vai mēs ar to gribētu teikt, ka tikai tas cilvēks, kurš vārdiski, vai ne, tur apliecina noteikts formulas, ka tikai tas atrodas Kristus vai Dievu gar ietekmē. Un es domāju, ka tā situācija nav tik vienkārša. Es varētu atsaukties uz daudziem izciliem teologiem, kas ir tieši par to arī rakstījuši, ka īstenībā cilvēks, nu, mēs tad drīkstētu tā tik vienkārši novienāt šīs lietas, proti cilvēka tā vārdisku piederību noteiktai kultūrai un tradīcijai un cilvēka piederību Kristum pēc būtības. Jo kristietības izpratnē, Jēzus patiešām, vēlreiz atkārtošu, viņš patiešām iemieso to, kas un kāds Dievs ir un kādā veidā mēs viņu pieredzam un piedzīvojam kā cilvēku. Un līdz ar to tas ir tas paradoks, ka sekojot viņam, mēs vienlaikus sekojam tēvam. Un šeit, šajā fragmentā tas nav, bet mirkli vēlāk Jāņa evaņģēlijā ir tāda ļoti skaista epizode, kur viens no Jēzus mācekļiem jautā un saka, rādi mums tēvu, tad mums pietiek. Ja, tātad viņš ļoti labi saprot, tas mērķis ir piedzīvot Dievu. Un Jāņa evaņģēlijas pats saka, Dievs, Dievu neviens nekad nav redzējis, nepiedzīvošais Dievs vai dēls, kas ir tie tēvi, kurus mums viņi ir atklāti. Un Jēzus jums atbild, viņš saka, Filip, tik ilgi es esmu bijis pie jums un to nesapratis. Kas ir redzējis, man ir redzējis tēvi. Jo mēs kā kristieši ticam visiem. Mēs patiešām ticam, ka tēvs, dēls un svētais gars ir Dievs. Tas ir viens un tas pats Dievs. Tas nav trīs dažādi. Tas ir tas pats. Un kaut arī viņi ir trīs personas un kā tas ir atšķirām, kaut kādā nozīmē, no kaut kā cits skatu punktu ir neatšķirām. Tas ir viens un tas pats. Un tāpēc jums ir liela taisnība, bet to es runāju arī iepriekšējās reizēs pāris vakarus atpakaļ, ka tas ir Kristus, kas klauvē pie mūsu durvīm, kā Jāņa atlāskas ņēmums. Jā, tā ir pilnīgi taisnība. Mēs paši no sevis šito visu nebūtu ne tu izdomājuši un spējīgi izdomājuši. Vēl vairāk, Kristus mums ir atnācis, mēs pat neesam spējīgi viņu saprast. Tik sarežģīts ir process. Bet viņš klaudzina, viņš aicina, viņš mūs ved līdzi, mēs noklīstam, viņš nāk mums meklēt, viņš ved tās savas avis atpakaļ. Un viņš viņas pamazām ved. Un kas ir tas interesantais, ka tajā procesā, kur mēs sakojam viņam, mēs kaut kādā dīvainā mistiskā līmenī mēs pat tiešām atveramies arī pašam tēmu. Mēs atveramies tam, kas Dievs ir. Un tas, kas to dara, ir viņa gars, kas māja mūsu savu. Respektīvi, mēs Dievu tā pa īstam iepazīstam, nevis, kad mēs par viņu runājam. Un pat ne tad, kad mēs viņu ar viņu sarunājamies. Mēs pa īstam viņu iepazīstam tad, kad mūsu gars un Dievu gars savienojas. Un tas nozīmē, ka es sāku viņu, ja tā drīkst tiek pazīt. Viņu sāku pazīt nevairs caur ārējiem līdzekļiem, bet caur to, ka viņš mani pašādi klāts un darbūt. Un tāpēc, protams, Dievs nav mehāniska lieta, viņš nav ieliems mūsos, viņš nav kaut kā mehāniski ievedams, ja, bet stāsta par to, ka tā mūsu potenciāls, kas mūsos ir, viņš sāk atsaukties, ne, ko Kristus māc. Un pēkšņi mēs saprotam, ka arī mēs sākam lietas redzēt citam. Un tas mūsu skats sakrīt ar Kristus skatu. Un Kristus skats sakrīt ar tēvu skatu. Tēvs, dēls un gars. Mēs
jaunais mūsu mērs. Amen. Un tādī brīdī es kā mazais cilvēciņš, pateicoties šim Dievu garam, pateicoties Kristum, esmu vienots un visu lielu esmu ar to, kas ir Dievu. Tāpēc, jā, es jums piekrītu, mums jābūt uzmanīgiem, nedievišķosim sevi pirms laika. Nesāksim tagad teikt, es esmu Dievs, tā kā daži to dara. Un tādā vienkāršo tā nozīmē, ka vienkārši ar deklarāciju, viss ir Dievs, viss ir Dievs, ir kurš cilvēks ir Dievs. Ziniet, ar ļoti lielu iespojušanos, ir kā kristietis varētu mēģināt teikt, nu kaut kādā ziņā es mēģinu saprast, ko es saku, bet man ir grūtības. Un tāpēc, ka Jēzum jautāja, vai tu esi Kristus, viņš saka, kāda starpība, kā mēs to formulējam. Stāsti par to, vai ir šī vieta. Un mēs kā kristieši sacīsim, jā, īsta patiesa savienošanās ar Dievu, vēlēs, kā tu vienmēr ir Kristu formas, ka viņa vienmēr ir tā. Tas nav savādāk. Tas ir tikai Tikai caur to, kāds viņš ir un kas ir. Labi. Kas vēl? Aizdomīgs ir višķis lietas. Šādi tad gribas paņemt akmeņus un vienkārši sakst. Bet paldies, ka jūs jautājat, jo to jūs esat priekšā tie, kuriem nav jautājumi. Viņiem viss jau ir skaidrs. Un ko nozīmē, ka dēls ir tam ir dzīvība, ka divi dēli nav. Bet vecīs tieši to tas arī nozīmē. Bet ja tā ir objektīva realitāte, ja tas nav tikai kaut kāds mūsu uzskatu varēja dzirdēt. Bet kurš saka, ka tā nav objektīva realitāte? Es jums piekrītu, par ko jūs domājat. Jūs domājat, ka mēs Kristus kļūs liekas? Tā ir tā? Nē. Es domāju, ka tad mēs vienkārši bišķi viens otru pārprotam. Stāsts ir par to, Nu, tad man tā vēl jāpaskaidro. Tas ir starp citu ļoti svarīgi lēt. Jāņa evaņģēlijas ļoti uzsver, ka Jēzu no nācenes iemiesojās Dievu vārds. Iemiesojās. Un kas ir logos? Logos mēs lūkam kā vārds. Bet logos grieķiem ir ļoti plašs iedzīts. Tas nozīmē ne tikai vārdu. Pasaka Dievs, tas nav kaut kāds onomā, tātad respektīvi. Īpašs vārds. Tas ir logos, ir doma, vārds, arī vārds loģika no tā nāk, tātad domāšana. Varētu pat zināmā tādu, protams, rezervāciju tur ielikt mūsdienās saprotamo iedzienu ideju iekšā. Jo šis vārds izsaka to, kā Dievs domā. Tas Dieva logos ir Dieva domāšana. Tas ir, kā viņš redz lietas. Tas ir viņš. Un tas ir, ko Jānis saka. Iesākumā bija doma. Un doma bija pie Dieva. Respektīvi, tā bija Dieva doma. Un šī doma bija Dievs, jo Dievs nav nekas cits, kā faktiski šis gars, šī lieta, ko mēs grūti vispār varam apstrādāt. Viss ir radīts ar šo domu. Dievs neko nav radījis bez bez Kristus, bez tā, kas viņš ir. Un tā pašā laikā šī doma tapumīs un mājumus vidū mēs skatījām ieguļu. Līdz ar to, tādī brīdī, kad jūs saskaraties ar Kristus personu, jūs saskaraties, kā jūs pareizi sakat, ar ļoti objektīvu realitāti. Kristus nav mana konstrukcija. Kristus nav kaut kas, ko es izdomāju. Šis Dieva vārds nav kaut kas, kas ir atkarīgs no tā, ko es par to saku vai domāju. Tas nav arī mums katram kaut kas cits. Runa ir par to, kas ir visa pamats. Tas runa ir par to nulles sākuma punktu, no kā vispār viss sāk. Kas vispār divsēt. Un tas iemiesojās Jēzum un Nacerets. Tātad, respektīvi, šajā cilvēkā Jēzum un Nacerets, mēs sākam samanīt to lielo vārdu, vai Kristu, vai logos. Caur to viss ir radīts, un kas ir Dieva izteica. Neviens Dievu nav redzēt, bet šo Dievu domu mēs varam uztvert caur radītām lietām, bet tur viņa pazūda, tāpēc, ka mēs esam egoistiski cilvēki un mēs pasauli sadomājam. Bet it īpaši mēs to uztveram caur šo konkrētu cilvēku lietu. Bet! Palsiet apstūl Pāvēlu. Tad, kad viņš saka, nedzīvoju vairs es, bet manī dzīvo Kristus, viņš nedomā vienkārši paralēlu personu.
domā kaut ko bišķi citu. Viņš domā to, ka tajā brīdī, kad es esmu garā vienots ar Kristu, patiešām es kļūstu par Kristus miesu, kāds viņš kādās citās vietās. Tātad es, mana miesa kļūst Kristus miesa. Mana dzīve kļūst par Kristus dzīvi. Un nav vairs šī fundamentālā nošķīruma. Tā plaisa tiek pārvarēta. Un patiesībā cilvēks dzīvo dzīvi, kura ir, kā es to varbūt neveiksmīgi sacītu, sakņota Dieva. Respektīvi, viņa ir viscaur savienota ar šo Dieva domu. Pāvils to izsaka, Kristus dzīvo manī. Kādā citā vietā viņš saka, visi, kas mēs esam, vai ne, Kristus, vārdā kristīti, kas mēs viņam piederam, mēs staigājam Dievu garu. Mēs staigājam Kristus garu. Viņš saka, neviens nezin Dievā, kā vienīgi, neviens nezin, kas ir cilvēkā, kā vienīgi cilvēka gars, neviens nezin, kas ir Dievā, kā vienīgi Dieva gars. Un mums ir dots šis Dieva gars. Ar to viņš atkal saprot tieši to pašu domu, ka īstenībā mēs sākam lietas redzēt tā, kā Kristus ir. Un tā, kā Kristus to redz, tas nozīmē, ka mēs redzam Dievu kā tēvu. Sevi mēs redzam kā bērnus. Un šo pasauli mēs redzam kā viņa valstī, kurā ir daudz problēmu, kurā ir daudz nepareizības, kurā ir daudz, kas ko tēvs pieļauj, tādu, kas varbūt neatbilst kaut kādā mūsu izpratnē problēmu. Bet tas ir tas. Un tad brīdī, kad cilvēks tā sāk skatīties, kaut kas no Kristus, nu iemies tā, ka nu, kaut kas no Kristus, iemiesojas arī. Tikai, nu, kā lai pasaka, garīgā realitāte ir īsta un reāla, bet viņa nav telpiska. Un tas ir tas, kas kristietībā ir noticis, un tur atkal būs garš diskurss, kurā brīdī tas notika, ka mēs par Dievu sākām domāt materialistiskās kategorijas. Un tad brīdī arī Kristus, nevairs Jēzus, Jēzus vienmēr ir skaidrs, tas ir cilvēks, fizisks cilvēks, vēsturiski persona. Bet tas Kristus, kas iemieso, respektīvi tas Dieva dēls, respektīvi trīsvienības otrā persona, respektīvi šis logos, kas viņā iemieso, nav telpiska. Tā nav telpiska. Tas nav tā, ka, teiksim, šeit viņš ir, un te viņš iziet savu sienai. Nē, viņš ir otrā pusē sienai. Tā var pateikt par Jēzu, tā var pateikt par mums, bet tā nevar pateikt, piemēram, pat nevajag Dievu. Piemēram, es nezinu, Pitagora teorija, kur viņi ir? Šai pus sienas vai viņa pus sienas? Kur ir matemātiskās kursakarības? Kur viņas atrodas? Kur es viņus varu noķert? Vai es viņus varu ielikt burciņā? Ārpusē nav, iekšpusē ir. Nav, tas ir cits līmenis, viņa vienkārši, tas ir visu esošu līmenis. Un tāpēc līdz ar to sacīt, ka Kristus ir manī vai nav manī, nav stāsts par objektu pārvietošanos, ka manā miesā ielien iekšā kaut kas, kurš kur nebija. Bet stāsts ir par to, vai tas, kā es dzīvoju, ir saskaņā ar Dievu vai nav saskaņā. Un ja tas ir, tad Kristus mani atklāja. Ja tas nav, tad Kristus mani neatklāja. Un, nē, nu, kurus mani neatklājas, nu, viņš ir manī, tādā ziņā, ka Kristus ir objektīvi, kā viņš tad ir objektīvi realitāte. Tā problēma ir, ka mēs viņu ļoti švaki atspoguļam, mēs ļoti švaki viņu iemiesojam. Mums parasti mēs viņu iemiesojam ļoti minimāli, gandrīz nekā, lai gan tas ir radīšanā dotais uzdevums, es ir Dieva līdzības nesēju. Tāpēc nesatelsties. Tādā nozīmē, ka es negribu mazināt Kristus nozīmi. Es negribu sacīt, ka Kristus ir mūsu izdomājums. Es negribu sacīt, ka viņš nav svarīgs vai nav vajadzīgs. Es mēģinu atbalvot pilnīgi pretējo. Bet es mēģinu vienīgais, ko es daru, es gribu saprast manas teoloģiskās specifiskās intereses. Es vienkārši sistemātiski situ laukā pamatu no kājām tai koncepcijai, kas Dievu redz materialistiskās kategorijā. Kas līdz ar to dala Dievu. Nu tādā nozīmē, ka redziet, man ir Dievs, jums nav, es jums iedodu. Nu tā, bet tā mekānās. Nu tā, uzliekot rokas un jums ir. Runa par apzīmē. Atvērt apzīmē noslēgt. Nu, bet precīzi, tas ir tieši tas, par ko es... Bet objektīvē ir jau. Pilnīgi. Bet tikko mēs atvēramies, viņš mūsos sāk. Absolūti precīzi. Tāda zinām. Absolūti precīzi. Tas ir tā patrās, kā es sacītu, nu, piemēram, nu, teiksim,
ja cilvēkā, jūs varat iedomāt, nu tādu, paņemsim tur mazākus iedzīvus, lai gan tie varbūt ir tur. Cilvēkā ienāk mīlestība. Ir bijis tāds gadījums, ka teiksim, nu mēs tā jūtam, manī ir vairāk mīlestības, vai miera, vai prieka. Nu tas jau nav tā, ka mīlestība staigā apkārt pa krūmiem, un pēkšņi ienāk manī. Nu nē. Bet es saku, ka viņi ienāk manī. Es jāsaku, ka manī ienāca miers. Es aizgāju tur, vai ne? Sekulāri nozīmē tur jūras krastā, ka manī ienāca miers. Manī ienāca skaidrība par lietu. Kur ienāca? Nu kā ienāca? Nu kur viņi tur ienāca? Es garīgā nozīmē, mans gars pietuvojās, atvērās, kā jūs saku, pietuvojās tai objektīvajai realitātei. Ja? Un šādā nozīmē tas ir arī dzen ar Kristu pašu, ar Dievu pašu. Ne tikai ar viņu kaut kādām īpašībām vai kaut kādiem citiem derīgiem. Labi, mīļie draugi, es laidīšu jūs pārējos mājās.